Un, protams, uz dziesmu un deju svētkiem jau esam vēstījuši. Vairāk nekā 40 tūkstoši cilvēku ir ieradušies Rīgā no visiem Latvijas novadiem, arī, protams, no ārzemēm, kā mēs tikko nesen redzējām pirms mirklīša no Vācijas, bet arī no Jēkabpils ieradušies Rīgā gan dziedoši, gan dejojoši ļaudis, un tādēļ vairāk arī Ilze mums pastāstīs. Labrīt! Labrīt, jā, šobrīd mēs esam trāpījuši tādā īstā brokastu laikā, jo kas gan svētku dalībniekiem ir svarīgs? Izgulēties, atpūsties, tas pēc svētkiem, bet, protams, ir svarīgi uzturēt sevi labā formā ar maltīti. Par to, kā tiek organizēta ēdināšana te skolā, Mano Jēkabpils novada kultūras pārvaldes direktore un darba grupas vadītāja skolā, kurā dzīvo Jēkabpils novada dejotāji, Valda Pastāvjums. Ēdināšana tieši šeit skolā un arī, protams, mēģinājumi norises vietās. Labrīt, jā, patreiz ir pats tāds svarīgākais brokastu laiks, jo pirmie sāka brokastot jau 6 dalībnieki, un tā kā mums ir ļoti daudz dalībnieku, gandrīz vai 500, kas dzīvo šajā skolā, nu tad, protams, darba grupai mēs esam tāda cieši saliedēta komanda un asistējam uz drusciņu arī pieskatot šo ēdināšanas un virtuves saimniecību, lai viss noritētu, nu teiksim, raiti un arī, lai mēs varētu iekļaut jauties mēģinājumu grafikos dejotāju. Tātad ēdināšana ir sadalīta tā kā plūsma dejotāju. Jauti galdi un man te pat jau aiz muguras jūs varat redzēt pulcējas nākamie, kur ir ir jo kaut kādos 4-5 piegājienos, viss atkarīgs no mēģinājuma laika, jo mēs mēģinam saplānot. Skolā un arī, lai būtu tas ēdiens, protams, silts. Jūs esat darba grupas vadītāja, kādi ir tie, teiksim, galvenie, varbūt, paldies vārdi, ko saka dalībnieki, vai arī nu, ir pa kādai sūdzībai? Jā, nu, protams, ir ļoti daudz dalībnieku. 30. jūnijā vakarā, un, protams, ka ir arī iestājies tāds pagurums un miega bats lielai daļai, bet vispār patiesībā mūsu dalībnieki ir ļoti pateicīgi, mēs ļoti daudz dzirdam paldies vārdus. Nu, protams, ir jau arī tā, ka kādreiz kaut kas nav paprātam, vai varbūt nu, tīri no tādām sadzīviskām lietām, protams, jau uz tik lielu dalībnieku skaitu gribētos dušas varbūt vairāk, bet, nu, kopīgiem spēkiem mēs cenšamies arī to visu atrisināt, un principā ir arī atrisināts līdz. Jā, nu tad tūlīt pat arī noskaidrosim, kāds ir viedoklis kādai no dalībniecēm. Aicināšu uz sarunu Lauru Pās. Jūs tūlīt pat jau gatavojaties brokastīm. Noteikti. Mums ļoti patīk šīs pusdienas vakariņas. Ir ļoti labi, ka pēc mēģinājuma var atbraukt mājās un beidzot pāris silto ēdienu. Un tas tiešām ir garšīgs. Un tikko nu pat dzirdēju tev sakot mājās, tas nozīmē, ka pa šīm te pāris dienām skola jau ir kļuvusi par mājām? Jā, mēs paliekam īstenībā sporta zālē ar vēl 2 dažādiem kolektīviem. Un šis jau, man liekas, ka ir sākuši justies kā mājas, jo mēs visi esam kopā un mēs tiešām jūtamies kā ģimene, tāpēc jā, tā, es varu teikt, ka tas ir manas pagaidu mājas. Kādas ir kopējās sajūtas dziesmu un deju svētkos? Ļoti emociju un pilnas. Ir ļoti daudz prieka un arī mēs esam nedaudz nervozi par, ka tā kā šodien ir pirmais koncerts. Un tas ir nu, neliels satraukums tā teikt, bet mēs esam ļoti labi noskaņoti, mēs esam ļoti priecīgi par to, ka mums ir šāda iespēja, un tiešām tās emocijas ir vienkārši neaprakstoši. Ko tev nozīmē piedalīties dziesmu un deju svētkos? Piedalīties, tas ir, man tas ir personīgi izjust šo kopistisko sajūtu, tieši kā visai valstī kopā, jo šādā brīdī mēs beidzot varam visi kopā sanākt un tiešām izbaudīt kaut ko tādu, kas mūs kopā vieno. Un tāpēc, jā. Un kāds būtu tev novēlējums sev un arī pārējiem dziesmu un deju svētku dalībniekiem burtiski pēdējās dienas?
Jā, šīs ir pēdējās dienas, bet šīs būs vismairāk emociju pilnas tiešām daļa visiem koncertiem. Un tas ir tik skaisti, tāpēc vienkārši izbaudīt visu. Un tas nekad neaizmirst šādu momentu. Paldies, Laura, par sarunu. Jāsteidzas brokastīs. Arī pārējie deju dalībnieki jau dodas uz savu brokastu. Skaists ģenerāli mēģinājums.